šodien sākam rudens sesiju ar kvadricikliem. Jāsāk braukt. Normāls puteklis. Gan jau iekšā mežā nebūs tik traki. Mazliet ar sliedēm problēmas. Šodien braucam kopā ar Balskas čaļiem no Balskas ATV kluba. Esam atbraukuši līdz Ropažu, Gārkalnes, Baltazera rajonam. Mēģināsim pa kaut kādiem dubļiem pabraukāt. Tā nu laikam sāks pirmie dubļiši. Kāds laikam iesēdēs ar? Jā, jā, tur vienkārši iesēdās, bet jau izvilk kārā, tur vēl bariņš ir. Nu, Balskas džeka laiš. Liek no Odesa iet. Odesa! Mareks visu laiku iekuļās nepatikšanās. Kuļam, kuļam. Tāda dubļu vana. Nu kurš nākamais? Nu tu līdz ārmāns laidīs, ja?
Nu, nosēdās, jā, iesēdās. O, jo, ma, jo, bļa. Mēģināsim kalnā uzbraukt ar pakaļpiedziņu tikai. Sagriez stūri šajien! Tev priekšē ritiņu negriež! Op, op, op! Tā, nu iespaud laikam. Molaģēts Odesā. Mēģinās ar Outlanderu. Vispār.